Labrīt, pateicoties spēcīgai magnētiskajai vētrai uz saules, vakar bija iespējams novērot ziemeļblāzmu vairāk gan Latvijas austrumos un valsts vidienē, kur mākoņu debesīs bija mazāk. Un ja jūs zinātu, kāds vakar man bija slinkums, es biju atbraukusi diezgan vēl mājās no darba, bet es saprotu, nu ne. Ir jādodas, ir jābrauc, jo tiešām varēja pat redzēt ar aci tādas rozā un arī nedaudz blāvi zaļas nokrāsas. Es nezinu, varbūt arī jums ir savs ziemeļblāzmas stāsts no vakardienas. Nu, tikai tāds, ka es čatā izlasīju, ka tas notiek, un sapratu, ka varbūt vajag iziet uz balkonu. Un izrādās, ka bišķi kaut ko pat pamanīja maziņu tādu, bet nu, es sapratu, ka te ir krietni rūpīgāk cilvēki plānojuši jau varbūt mēnešiem, ja? Vai dienu, cik ilgi tas bija zināms, ka būs. Nē, to pat tā ieplānot nevar, jo arī, piemēram, pagājušajā nedēļā tika runāts, ka būs iespēja novērot šo ziemeļblāzmu, bet beigās nekā, un tad bija pāris reizes darba nedēļas vakaros, naktīs, kad to bija iespējams novērot. Nu, vakar sociālajā vietnē Facebook ir tāda grupa, ziemeļblāzmas mednieku grupa, un es aicināšu ikvienu, kuram ir vēlme medīt šo skaisto dabas parādību, tur arī pievienoties, jo tur tiek runāts, kur tad labāk, kad tad labāk doties vērot ziemeļblāzmu. Bet tev izdevās vakardien? Jā, man izdevās. Mēs aizbraucām uz lielo kangaru purvu taku un arī pat izstaigājām vakarā visu šo te taku. Un diezgan interesanti, ka tu aizbrauc melnā tumsā. Bet tur ir vēl cilvēki un cits veicina tādu ļoti jauku atmosfēru. Kāds entuziasms. Mēs netīšām izēju uz balkonu, kaut ko pamanu, viss ķeksīts ir. 45 gados es pirmo reizi ieraudzījis miers. Izrādās grupas veseles, ar kuru medīja. Nu, es arī laikam pirmo reizi ar aci kaut ko varēju pamanīt. Bet patīkam arī bija tas, ka vakarā bija ļoti silts. Silti ir bijusi tā, tad šī nakts minimālākais temperatūra nav bijusi zemāk par plus 12 grādiem, bet tā kā mūsu teritorijā atkal ieplūdīs vēsāka gaisa masa, tad arī dienā maksimālā gaisa temperatūra būtiski neatšķirsies. Tā būs plus 12, plus 15 grādu robežās. Diena būs diezgan mākoņēna, valsts austrumos ir ilgāk līdz, bet arī cita vieta Latvijā ik pa laikam ir jārēķinās ar īslaicīgiem nokrišņiem. Arī Rīgā pa kādēļ lietus pilē brīžiem nopilēs un gaisa temperatūra būs ap plus 13, plus 14 grādiem, bet brīvdienās laiks kļūs sausāks, pierims vējš un kļūs arī krietni vēsāks.